Re, viss ēters ir te! Valdība veidojošās partijas vakar panākušas politisku vienošanos par pilnīgu atteikšanos no obligātā iepirkuma komponentes. Tādējādi mazināsies arī rēķini mājsaimniecībām. Tāpat koalīcijai ir panākta vienošanās arī par atbalstu uzņēmumiem energocenu krīzē, kas varētu izmaksāt līdz 200 miljoniem eiro. Un to valdība detalizētu plāno skatīt augusta beigās. Līdz ar to finanšu resursi, kas tiks rezervēti energoresursu kāpumu kompensēšanai, ir pieauguši līdz 650 miljoniem eiro. Šorīt uz sarunu esam aicinājuši ministru prezidentu Krišjānu Kariņu. Labrīt. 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 Nu, jāsāk kā tajā dziesmā. Nāk rudentiņas, būs barga ziema. Un tos ar citu arī šorīt mums intervijā apstiprināja enerģetikas eksperts Juris Ozoliņš, ka tiešām ziema būs barga, jos tas jāsavelka. Un viņš arī minēja, ka mēs netaupām, jāsāk rīkoties. Kā jūs vērtējat šādu paziņojumu? Kas ir tas, ko mēs šobrīd varam taupīt? Mēs, protams, katrs varam individuāli taupīt. Es esmu pārliecināts, ka visi to darīs kaut vai cena dēļ. Tas jau motivēs mūs visus ietaupīt enerģiju. Es esmu arī uzdevis visām valsts iestādēm izstrādāt plānu. Mēs laikam pēc divām nedēļām tad apstiprināsim, ko no valsts pārvaldes mēs konkrēti darīsim. Bet šeit ir, protams, ziema mums visiem būs grūta, bet ir vairākas lietas, ko mēs valdībā jau esam darījuši, lai padarītu viņu mazāk grūtu. Tātad pirmais ir siltuma cenu vai samaksas sadārdzinājumu pusi mēs kompensēsim. Tātad tur jau būs valsts atbalsts mājsaimniecībām šādā ziņā. Uzņēmumiem arī, protams, mums tagad ir diezgan plašs atbalsts pilnībā, kompensējot elektrorēķino sadalas tīkla komponentu. Tas ir nozīmīgs atbalsts. Un arī energointensīviem uzņēmumiem mums būs konkrēti granti, kas palīdzēs viņiem noturēt savu konkurētspēju Eiropas tirgu. Bet vēl viena lieta mēs esam izdarījuši, kas saistās ar gāzi. Tātad mums ir mājsaimniecības, kuras arī ir regulētajā tirgu. Latvijas gāze ir šis te publiskais piegādātājs, un valdībā mēs konstatējām divas lietas. Mēs sapratām, ka Inčukalna krātuvē Latvijas gāzes vārdā ir vairāk nekā pietiekam gāzes mūsu mājsaimniecībām visai apkuras sezonai. Tātad ir pilnīgi droši ir? Ir fiziski uz vietas Inčukalnā, un vēl vairāk valdība pieņem ar lēmumu, ka Latvijas gāze, šo gāzi, kas ir domāta mājsaimniecībām, nedrīkst un fiziski nevarēs nekur citur iztirgot. Un ja gadījumā Latvijas gāzei kļūs kaut kādas iekšējās grūtības, kurā mēs nezinām, mums jau ir procedūra vietā, ka to darbu pārņems Latvenergo. Tātad, ir indikācijas, ka varētu būt šāds iekšējās problēmas Latvijas gāzei? Es spriežu vienkārši no publiskiem izteikumiem, ko Latvijas gāzes vadība ir runājis, ka viņiem tur kaut kas neesot pietiekam. Sarunās ar jums? Es pats neesmu ar vadību runājis tagad, bet ir zināms, redz, Inčukalna pazemes krātuve, Connexus Baltic Grid, tas jau ir valsts kontrolē. Mēs šīs valdības laikā no Gazprom, varētu teikt, nacionalizējām šīs akcijas, izpirkām no Gazprom šīs daļas. Tajā laikā, tas bija pirms pāris gadiem, visādi eksperti man teica, ka tas ir neprātīgi, tas ir dārgi, kāpēc tas ir vajadzīgi, un mēs valdībā uzstājām, bet tas mums ir strateģiski viens no vissvarīgākiem objektiem, viņam jābūt valsts kontrolē, viņš tagad ir, un Connexus, caur Connexus mēs zinām pilnu ainu, kas faktiski krātuvē. Tātad neklausīsimies tik daudz, ko saka faktiski viens Gazprom kontrolēts uzņēmums. Jā, bet tad, kad Latvijas gāze nāk publiski ar paziņojumu, ka ziniet, gāzes nav pietiekami un būs vēl mazāk, vēlreiz, zinām, satraukumu tas rada, vai ne? Tas rada satraukumu, bet vēlreiz. Neskatoties uz Latvijas gāzes iekšējām problēmām, Latvijas valdība ir uzlikusi ar noteikumu, ka šo gāzi 1,15 teravatstundas, kas ir domāta mājsaimniecībām, nekur citur fiziski nedrīkst tikt tirgot, un to nodrošinās valsts uzņēmums Connexus, ka šī gāze nekur citur tas tiks izkontrolēts. Jūs esat pilnīgi par to pārliecināti. Protams, tas tiks izkontrolēts. Un tas lēmums jau ir. Tātad mājsaimniecībām nav ko uztraukties no tā, ka nebūtu gāze. Protams, mums visiem ir ko domāt, ka tomēr cenas būs dārgākas. Un tāpēc šī valdības kompensācija 50% apmērā. Tiksim šai ziemai cauri. Nākamziem jau būs krietni labāka situācija, jo pasaules tirgi arī būs samierinājušies. Un Krievijas valdības šī iespēja šantažēt visu rietumu pasauli, ko viņi šobrīd dara, tā faktiski tad pēc šī ziemas izzudīs. Vēl par gāzi runājot un arī atsaucēties uz mūsu šā rīt sarunu ar Juri Ozoliņu, ar enerģētikas ekspertu,
Tas ir saistīts ar elektrību. Un šobrīd, tieši šodien elektrībai vienu stundu būs ārkārtīgi augsta rekorda cena. Viņš skaidro tos iemeslus. Ūdens līmeņi zemi, vēja nav, nu, ar ražošanu ir diezgan slikti šobrīd. Un tas, ko viņš minēja, ka ja elektrības ražošanā būs jāsāk izmantot gāze, tad gan visa tā piramīda, kas šobrīd ir iedomāta sabūvēta, nu, lai mums visiem pietiktu gāzes ziemai, var pamatīgi sabrukt. Tā pilnībā nav. Tātad mājasēmniecībām gāze ir rezervēta, to neaiztiks neviens. Arī tecos viņu neizmantos. Tec vajadzībām mēs esam vēl papildus 2 teravatstundas, tātad divas faktiski Klaipēda termināļu kuģa kravas uzlikuši, un to Latvenergo ir iegādājusies. Mums ir šī saucamās strateģiskās rezerves, kuras ir domātas tieši gadījumā, ja Krievija desinhronizētu Baltijas valstis, mums būtu vairāk jādarbina tecis. Mums šī gāze šobrīd rezervē ir. Tātad ir iegādāta? Tā teikt, nolikta drošā vietā? Ir nolikta drošā vietā, un vēl viņa tiks papildināt, jo vēl ir papildes līgumi, kuri tagad šo rudeni, nu, kā saka, ieplūdīs Inčukalna krātuvē. Tātad, protams, ja tas notiktu, ietekmi būtu kopumā uz cenām, tas ir tas, uz ko Krievijas valdība, šantažējot rietumus, spiež. Viņš spiež uz dārgākām cenām, ko mēs visi rietumos maksājam, jo viņi cenšas atņemt mums apņemšanos turpināt atbalstīt Ukraiņu. Šī liela ģeopolitikas spēle, kur mēs esam iesaistīti, mūsu uzdevums ir turēt mieru, saprast, ka mēs maksājam, jo Krievija uzbruk Ukrainai, un ja mēs izturēsim, un es esmu pārliecināts, ka mēs izturēsim, Krievijai pēc šīs ziemas iespēja šantažēt Latviju un pārējo Eiropu šī iespēja izzudīs. Vēl runājot par atbalstu iedzīvotājiem un uzņēmējiem, tātad 650 miljonu tā kopējā summa, tajā skaitā 442 miljonu eiro ir atbalsts iedzīvotājiem. Pašvaldības iepriekš norādīja uz bažām par iespēju tikt galā ar šo summu atbalstu piešķiršanu iedzīvotājiem un 9 miljonu. Finanšu ministrs teica, ka tiks piešķirts papildu pašvaldībām arī, lai piesaistītu cilvēku resursus. Vai esat pārliecināts, ka šis atbalsts tieši iedzīvotājiem nonāks īstajā laikā un tieši tad, kad tam ir jānonāk? Viņam ir jānonāk. Mums nav izvēles. Ko tad, lai valdība saka, jo kāds tur sūdzās, ka labi, te neatbalstīsim, lai tik mierīgāk dzīvo? Nē, mēs neviens šobrīd mierīgi nedzīvojam, īpaši mēs, kas esam valsts pārvaldē. Valdībā, valsts iesēdēs un pašvaldībās ievēlēti tāpat ar savām atbildībām. Viņiem budžeti ir, viņiem budžets pašvaldībās inflācijas dēļ pat pārpildās ar ļoti nozīmīgām summām. Valdību mēs vēl viņiem dosim naudu, lai viņi tiek ar šo galā. Ir vienkārši jātiek galā. Un šis ir jāsaprot, ka visās krīzes situācijās katram ir jāuzņemās atbildīt, izpildīt savu posmu. Un ja mēs katrs to daram, viss ies pareizi. Mēs no valdības puses esam pieņemuši lēmumus, kurus mums bija jāpieņem un mēs varam pieņemt. Piešķirt finanšu līdzekļus, kādā veidā tā sistēma strādās. Un tālāk, protams, ir visiem izpildītājiem svarīgi. Jums nav bažas, kāds posms var tomēr izpalikt un nenostrādāt īstajā laikā, tā kā ir paredzējis valdība? Ja tādas problēmas radīsies, mēs viņas risināsim, kā saka, ienākošā secībā. Bet es esmu pārliecināts, ka kopumā mūsu pašvaldības ir spējīgas, un viņas tiks ar šo labi galā. Kādā veidā, ja tādas problēmas sāks, nezinu, no valsts pārvaldes pārcelsiet cilvēkus uz pašvaldībām strādāt? Vēlreiz, ja būs nopietna problēma, mēs viņu arī risināsim, bet man ir pilna pārliecība, ka mūsu pašvaldību vadības ir kopumā ļoti spējīgas, cilvēki spējīgi un tiks ar šo uzdevumu. Mēs visi uz to noteikti arī ceram, jo īpaši cilvēki, kuriem būs nepieciešams šis atbalsts. Šodien Latvijas pašvaldības savienībā notiek tikšanās, tur vietvaru pārstāvji ar ekonomikas labklājības ministru, arī ar siltumapgādes uzņēmumu asociāciju tieks, lai pārinātu energoresursu pietiekamību. Un jums arī adresēt vēstules, tur citu ir nosūtīt, nezinu, vai tā jūs ir sasniegusi, kur sūdzās, ka siltumapgādes uzņēmumiem pat labāk vispār nav iespējas noslēgt līgumus par gāzes iegādi uz visu apkuras sezonu, slēdz tikai uz mēnesi, un arī par šķeldu, ka nav iespējams nopirkt kurināmo, par cenu, kas atbilstu reālajai situācijai, un tirgotājiem, šķeldes tirgotājiem tiek pārmests, ka tie mākslīgi paaugstina cenas, lai gūtu maksimālu peļņu. Ja
konkurences padome jau ir iedarbināta apskatīties, vai šajā tirgu ir kaut kāds karteļi vai šīs nelegālās tirgus parādības. Varētu iedomāties, ka vismaz kārdinājums būtu censties nu, mākslīgi veidot cenas lielākas. Šī problēma tiek pakāpeniski risināta. Ir arī, protams, pašvaldības, nu, kurš šobrīd ir spējīgs pateikt, kas ir saprātīga cena šādos laikos. Cenas ir kopumā visā pasaulē nesaprātīgas, ja mēs salīdzinām, kāda bija situācija pirms kara. Šie ir kara apstākļi. Galvenais ir resursu pietiekamība, un pie tā arī strādā. Atceramies šīs kaut vai gāzes strateģiskās rezerves, kas valstī ir, mēs viņas tiklīdz tas būs iespējams solim arī varētu laist tirgu, ja valstī viņas nebūs nepieciešamas desinfekcijas gadījumā, tad tā ir gāze, ko mēs varētu laist tirgu, nu, kā saka, lai būtu vairāk šī produkta. Šobrīd mēs vēl šīs rezerves tirgu nelaišam. Mūsu speciālisti rēķina, cik tad īsti vajadzētu, bet tiklīdz valdība varēs. Mēs pakāpeniski arī šīs rezerves laidīsim tirgu, kas atvieglos situāciju. Cenas aug visam, un to mēs redzam arī inflācijas skaitļos. Bijušais premjers Ēnārs Repše mums izskaidroja, ko nozīmē hiperinflācija. Viņš teica, ka mēs esam bīstam tū patiesībā šādam radītājam, ja gada ieturos inflācija ir virs 26%, mums tas skaitlis ir mazāks, protams. Bet, nu, tā publiski varam dzirdēt, ka tiek pārmesti itin bieži, kāpēc valdība nesamazina akcijas nodokli degvielai, kāpēc nesamazina PVN, piemēram, pārtikai. Vai šis ir valdības dienas kārtības jautājums? Šie abi jautājumi nav, un es īsi centīšos paskaidrot, kāpēc. Mēs redzam, skatoties par pārējo Eiropu, tad, kad samazina PVN vai samazina akcijas nodokli, tiemžēl patērētājiem cena nesamazinās vai nesamazinās ne tu proporcionāli tik, cik valdība samazinās. Tātad valdība iekasē mazāk nodokli, bet peļņu lielāko daļu patur tirgotājs, kas nozīmē valdībai mazāk naudu, ko pārdalīt, tirgotāji bagātāk, bet patērētāji, kas pērk, nepērk īpaši lētāk. Tā vietā, lai iet šo ceļu, mēs ejam otru ceļu, piemēram, sadals tīkla komponentu, svītrošanu uzņēmumiem no rēķiniem. Tas tai skaitā ir inflācijas samazinoši, jo viņš neieliek vairāk naudu tirgu, bet viņš faktiski izceļ no uzņēmēja kabatām mazāk naudas. Un mēs esam skatījušies, kā drīzāk tad šādā gadījumā samazināt šos rēķinus. Samazinot 50% no apkursa rēķina pieauguma, arī varētu teikt, samazina inflācijas spiedienu sabiedrībā. Tātad mēs ejam šo ceļu, ne šo otru ceļu. Viņš jau šķiet, ka viņš ir nu, tik labi, tik labs. Es arī esmu runājis ar vairākiem saviem kolēģiem, Eiropas valdību vadītājiem, kuri ir gājuši šo PVN vai akcijas cenu samazināju. Viņi man privāti teikuši, Krišjāni, tik neiet šo ceļu. Ir vēl kāda plāna, kā mazināt tomēr inflācijas spiedienu? Inflācija ir visā Eiropā, visā pasaulē. Mēs, kā salīdzinoši maza ekonomika, man liekas, Repškungs arī šo diezgan labi paskaidroja, mēs tiešā veidā nevaram ietekmēt nu, pamata inflāciju, kas ir kara rezultātā dzīts. Es nesaskatu, ka mēs šobrīd esam kaut kādas aizes priekšā, bet, protams, mēs ar vērīgu acu sekojam līdz, ja situācija mainītos vienalga kāda iemesla dēļ, protams, mūsu valdība ir elastīga un mēs mainītos apstākļiem līdz. Sarunas noslēgumā, bet tiešām pavisam īsi lūkšu jūs nokomentēt. Šodien pedagogs pārstāvošā arotbiedrība lems par iespējamo streiku tā formu. Iepriekš tika draudēts ar beztermiņa streiku, kas sāktos septembrī. Ja šāds lēmums šodien tiks pieņemts, kā reaģēs valdība? Es labi izprotu skolotājs, īpaši arī viņa arotbiedrība vadība. Mums, es domāju, sabiedrībā ir jāsaprot, ka mēs esam kā valsts samērā saspīlētā situācijā, ģeopolitiski arī. Karš notiek Ukrainā. Mēs valdībā esam lēmuši mainīt pedagogu apmaksas veidu, kas tai skaitā ieskaita pedagogu algu palielinājumu. Tātad valdība turējusies 4 gadus pie visiem solījumiem turpināt palielināt pedagogu algas. Šobrīd iespējams, ka daļa pedagogiem ir kaut kāda neskaidrība, kas īsti būs, un to es cilvēciski ļoti labi saprotu. Bet var vēlreiz atkārtot, valdībā mēs esam lēmuši un piešķīruši visu laiku papildus naudas pedagogiem, tas tāpat tās turpinās. Šis ir finansēšanas veids, kas tiek pārveidots, ka
tā atbildība tagad būs vairāk pašvaldībām, nenozīmē, ka algas samazināsies, bet ka algas turpinās pieaugt. Tātad, manuprāt, nav pamatam būt satrauktam. Iespējams, ka kāds politiski motivēts vēlas rīkot kādas akcijas. Vienkārši kā daļa no vēlēšanu kampaņas. Man liekas, tas nav tas veselīgākais mums. Labāk mums sabiedrībā noturēt mieru. Valdība turpinās atbalstīt pedagogus kā līdz